Līdz šim pavasars tāds nepastāvīgs bijis. Te siltāks, te augstāks, taču daba mostas un līdz ar to nesnauž arī motobraucēji. Vēl gan motosezāna tā oficiāli nav atklāta, parasti ar dažādiem pasākumiem, motocīnītāji to ierūcina maijā. Taču pirmie ielās jau manīti un pamazām būs arvien vairāk. Esiet sveicināti raidījumā Autoplacis un tas viens no šīs reizes stāstiem. Kā zināms, tīkamāks laiks no mājām laukā vilina arī riteņbraucējus, gan lielus, gan mazus. Un šajā sakarā noskaidrosim arī, kāda ideja top Valmierā jauno satiksmes dalībnieku apmācībai. Bet vispirms paviesosimies Igaunijā. Nekur tālu gan nebijām, tepat vien Valkas dviņu pilsētā Valgā, un tur norisinājās tā dēvētais lūžņu rallijs. Izpelnījies kritiku Latvijā, bet pie kaimiņiem gūst arvien lielāku popularitāti. Lūžņu rallijs jeb sacensība ar automašīnām, kuras nav žēl ne sadauzīt, ne arī pēc tam nodot metālu lūžņos. Tāds aptuveni tā apraksts īsumā, un ar to pietiek, lai sapulcinātu pietiekami daudz skatītāju un dalībniegu. Sacensību noteikumi pavisam vienkārši, jo pats to saraksts jau arī nepārāk garš. Tātad sacensības ilgst 4 stundas, to laikā notiek vairāki 15 minūšu braucieni un starp tiem tikpat ilgas pauzes auto pielabošanai. Daudziem tās ļoti vajadzīgas, jo braucienu laikā brīžam dalībnieki cits citu nežēlo. Tā kā uzvar tas, kurš rezultātā nobrauc visvairāk apļu, lai atbrīvot savu ceļu, ir atļauts vienam otru pagrūst, pastumt un citādi iedunkāt. Tiesa ar nosacījumu nepavadītāju durvīm, lai samazinātu traumu iespējamību. Taču vēl kā citādi, izņemot drošības jostu vadītājiem, pasargāts no triecieniem viņš nav. Sacensībās drīkst braukt ar ielas mašīnām, tātad tajās nav ne drošības karkasu, ne arī speciālie sporta sēdekļi. Galvenais, lai tik kustu uz priekšu. Ņemot vairāk drošības prasību tik maz, Latvijas Automobīļu federācija tādas sacensības uzskata par bīstamām un autosportam nepieņemamām. Tiesa, arī Igaunijas Automobīļu federācijas sacensību kalendārā tās neietilpst, tomēr likums atļauj rīkot. Tā nu būt adrenalīnu un sajust sitienus pa auto aizmuguri sāniem vai priekšu, šoreiz bija gatavi ap 70 dalībnieku. Pārsvarā Igauņi, taču šīs sacīkstes interesi ir aizījušas arī dažiem braucējiem no Latvijas. Tā kā braukšanas ātrumi ir pavisam nelieli, jo trase īsa, viņuprāt, bīstamas tās nav. Jo godīgi ne īstenībā. Nu, labi, nu droši vien ir kaut kāda varbūtības teorija pie kaut kādiem apsākļu sakritībām, kaut kas, kaut kur, kaut kā var, bet tā pa lielām it kā nav nekā tāda bīstama. Kā tu izdomāji vispār piedalīties? Šis tev pirmais gads? Jā, šis pirmais, gan pirmo reizi kā dalībnieks, gan pirmo reizi vispār šeit nebija kā skatītājs, bet bijis. Braukt visu laiku, braukt kaut kādos standarta auto Latvijā patstāvīgi tiek braukt. Ir no pilnpiedziņas mašīnām gan tu brauc, bet barā gribējās visu laiku uzbraukt. Un Latvijā tādas iespējas nav, bez dugām, kur var to izdarīt. Un šeit tāda iespēja bija, un es to izmantoju. Un, nu, forši īstenībā. Tās izjūtas, man liekas, ka nevar izstāstīt, kamēr neizbrauc. Kā ir ar drošību kaut kādu? Ar drošību? Drošība tur ir ļoti labā līmenī, tāpēc, ka organizatori par to padomājuši, un viņi skatās visu laiku līdzi. Tiklīdz ir durvīs kaut kāda kustība par durvīm, tad viņi uzreiz raid nost un aizliec piedalīties. Tā kā es uzskatu, ka drošība ir ļoti, ļoti labā līmenī. Šeit vispār pasākums kā tāds ir ļoti, ļoti labi nostrādāts. Padomāts ir gan pa skatītājiem, ir padomāts drošības nolūkos. Jūs paši varat redzēt, apsekojot šo trasu, ka nu, viss ir diezgan droši. Un ja arī kāds kaut kur grib līst uz kādām betona malām, tad nu, uzreiz paman un padzen malā tos. Dalībnieki arī atzīst, līdz pat sacensību beigām neviens tīšuprāt necenšoties konkurenta auto sadauzīt pamatīgi. Tas ir risks sabojāt arī savu braucamo, tā ka nav vairs spējīgs pabraukt. Bet katram jau griba sacensību garu izbaudīt pēc iespējas ilgāk un iegūt arī labākus rezultātus. Nevelti arī pašu braucienu laikā esot atļauts iebraukt boksos, lai ātri salabotu to, kas nepieciešams, un dotos atpakaļ trasē. Tā nu, esot piesardzīgam, ar nelielu viltu, bet brīžam tomēr arī neizbēgamajām sadursmēm, otro vietu izdevās iegūt dalībniekam no Limbažiem. Apsveic ar otro vietu, kādas ir emocijas vispār pēc visu šīs dienas? Nu, diezgan traki gaitā, bet nu, forši bijusi.
pēdējais process bija šausmīgs. Tāda sišana klopa, tāda kolēģi ar mašīnu, pilnīgi sasis, tā kā trak gāja. Bet nu labs, tāds gandarījums ir kā Šī ir pirmais gads vai kur? Nē, otrā reize es braucu. Pirmā reize bija mehāniķis čomam, tad pagājušajā es braucu un tagad otrā reize. Pagājušajā jau labi gāja, bet nu izbeidzās mašīna. No pirmās vietas limbažnieku šķīra tikai viens aplis. Viņu apsteidza Igaunis, kurš Lūžņu rallijā piedalījies jau iepriekš. Un arī nepiekrīt, ka tas ir bīstams. It's not dangerous. I'm in all in one piece. Nedomāju, ka šīs sacensības ir bīstams. Jūs taču redzēt, esmu vienā gabalā. Varbūt rīt gan izjutīšu nelielas muguras sāpes, bet viss ir kārtībā. It's okay. Kad sacensības par visvairāk nobraukto apļu skaitu ir noslēgušās, tikai tad tiem, kuriem sirds kāro savu auto sadauzīt pilnībā, ir tā iespēja dienas pašā pēdējā braucienā. Tad par uzvarētāju kļūst tas, kura auto rūts pēdējais. У нас Эстония по закону это всё разрешено. Mums Igaunijā pēc likuma šādas sacensības ir atļauts, ja tām dod atļauju pašvaldība, tāpat arī valsts policija. Mums tās ir saskaņotas un jau vēl līdzās ugunsdzēsēji un ārstās palīdzības mediķi, tad problēmu nav. Esmu dzirdējis un lasījis, ka Latvijā šādas sacensības vērtē negatīvi. No vienas puses es piekrītu, ka ir nedaudz bīstamas, bet uzskatu, ka tas viss ir kontrolējams. Ja mums šajā reizē ir 70 dalībnieki, tas nozīmē, ka cilvēkiem patīk un viņi grib tādas sacensības. Ja mēs rīkotos tā, kā uzskata Latvijā, daudz jaunie braucēji ar saviem lūžņu auto ēlētos uz ielām vai citur. Tas būtu vēl bīstamāk, bet šeit mēs dodam iespēju iztrakoties norobežotā trasē, kas ir tikai 400 metrus gara. Tātad ērti pārskatām un ātrumu tā liela nevar attīstīt. Notiekošajiem trasē seko līdz ātrās palīdzības mediķu un ugunsdzēsēji. Ir arī trases uzraugi. Mūsu darbinieki izgājuši kursus pirmās palīdzības sniegšanā un ir arī mācīti, kā rīkoties citos ārkārtas gadījumos. Sacensības notiek divas reizes gadā, šī bija sestā. Trīs gadu laikā tajās piedalījušies jau ap 500 dalībnieku, un līdz šim satraumējies tikai viens, kāda meitene pleca daļā salauza kaulu. Sazinoties ar Latvijas automobiļu federāciju, tās viedoklis, ka šāda veida sacensībām ar autosportu nav nekā kopīga. Ne tās atbilst rallija, autokrosa, ne arī rallīkrosa un folkreisa principiem. Mēs arī sazinājāmies ar Igauņu kolēģiem par šo tēmu. Nu, viņu automobiļu savienība ir kursā par šādu pasākumu, jā, bet nu, viņi, teiksim, ir informēti, bet nerekomendē tur piedalīties. Nu, tātad tas viņa formulējums. Nu, ja tas būtu mūsu valsts teritorijā, nu, tad mēs nerekomendētu rīkot tādas sacensības. Tā kā ir bijuši mēģinājumi līdzīgas sacensības rīkot arī Latvijā, federācijā piebilst, nu, tas būs sarežģītāk. Saima pieņēmusi grozījumus sporta likumā, ka turpmāk tehniskajos sporta veidos, vai tas auto, moto vai ūdens moto sports, lai uzlabotu drošību, sacensības būs jāsaskaņo ar attiecīgajām federācijām. Tas gan nenozīmē, ka nu pat visas durvis dažādām idejām par to, kā vēl piesātināt autosporta dzīvi, būs aizvērtas. Tomēr drošībai būs jābūt pirmajā vietā. Mūsu pusē vēl šis likums ir tā jāsagremo īsti un jāizprot, kā mēs varam teiksim, nākt pretī tiem, kas tiešām grib īstu, foršu, sakarīgu autosportu rīkot. Mēs negribam aizliegt entuziasmu nekādā gadījumā, un šis likums arī to neaizliedz. Šis likums vienkārši palīdz sakārtot, ka ja es gribu rīkot īstas autosporta sacensības, tad vienkārši mēs iedodam to rokas grāmatu nosacīto, kā to pareizāk ir izdarīt, dodam savus iespējas un savus zināšanas par drošībām un tā tālāk. Jautājums par nepieciešamību veikt grozījumu sporta likumā aktuāls kļuva pēc pagājušajā gadā Saldus motokrosā notikušā nelaimes gadījuma, kad kāds motobraucējs sacensību laikā zaudēja dzīvību, bet vēl divi guva nopietnas traumas. Vēl nedaudz paturpinot tēmu par Valgas lūžņu ralliju, organizatoriem arī jautāja, kāpēc automašīnās nevar būt drošības karkas. Tas esot tāpēc, ka tie maksā dārgi un ne katrs, ko tādu var atļauties, taču vēlas sacensībās piedalīties. Tā nu, lai tāda iespēja būtu, pieņemts, ka tajā startē automašīnas bez pārbūves. Un ja jau reiz par drošību un motoriem, tad turpinājumā daži padomi, ko vajadzētu ņemt vērā, piedaloties satiksmē. Kurā pamazām jau atkal atgriežas motobraucēji.
Neatkarīgi no tā, vai tas motobraucējs vai autovadītājs, katram reiz gadās pieļaut kādas kļūdas. Labi, ja tām bijis tikai brīdinošs raksturs, tā tad bez sekām. Vēl labāk, ja tās arī tiek ņemtas vērā un turpmāk rūpīgi paturētas prātā, lai tādas nepieļautu atkal un atkal. Viena no tipiskākajām kļūdām, ko pieļauj ļoti daudz satiksmes dalībnieki, ir distances neievērošana. Pārāk tuvu, esot vienam aiz otra, tas var radīt ne tikai bīstamas situācijas vien, bet arī reālus negadījumus. Te pēkšņi priekšā braucošajiem kaut kas notiek, un brīvas vietas, kur pagūt ar savu spēkratu nobremzēt, vairs nav. Visai nepatīkams sakas tam var būt, ja automašīnai priekšā atrodas motobraucējs. Ņemot vērā, ka viņš uz diviem ratiem, tā tad ir nestabilāks, un jau uz ceļa ir akmeņi, smilts šķupas, peļķes vai kādi citi traucēkļi, viņš var izslīdēt. Tajā brīdī, ja starp aizmugurē braucošo autovadītāju distance ir pārāk īsa, skaidrs, ka nobremzēt vairs nevar paspēt. Kā redzat, arī motociklis brauc, dod ceļu, jā, ja neiet tur pārāk distance, var sabadīties. Jāraugās, lai pietiekami daudz vietas starp abiem transportlīdzekļiem būtu arī motobraucējiem esot aiz automašīnas. Lai arī gadījumā, ja kas atgadās autovadītājam, motociklistam būtu iespēja izvairīties no sadursmes. Tāpat kā ar distanci, svarīgi gan motobraucējiem, gan autovadītājiem starp transporta līdzekļiem ievērot arī drošu intervālu. Tā kā motocikls izmēros ir mazāks, zināms, ka to vadītāji to nerad izmanto kā priekšrocību pilsētā, lai kādā brīdī, kur to pieļauj joslas platums un satiksmes noteikumi, pasteigtos garām automašīnai. Nu, tur jābūt īpašai uzmanībai. Protams, ja tā brauktuvība tiek sadalīta vai tā josla, mēs spējam iekļauties vienā joslā šeit divās rindās, bet nu, ir jāskatās, jā, jo bieži vien... Nu, kaut vai tā pati manevru maiņa, tas vadītājs pēkšņi ierauko kādu bedri, viņš strauji paroja to stūri, ja, un tikpat labi tam motociklistam ir virsū. Ja. Un vēl ņemot vērā to, kad arī viņš ja, veic šo apsteigšanas manevru, nu, tad vēl viņa braukšanas ātrums, nepiedomāšana vai neparedzot tādu situāciju, ja, nu, tad pieņemsim lielpilsētās, tas arī ir tāds raksturīgākais, ja, kad kāpēc viņi tā sadurās ja, viens ar otru. Vēl viens no būtiskākajiem faktoriem drošībai ir pietiekami regulāri ieskatīšanās atpakaļ skatu spogulīšos. Dēļ sava izmēra motociklistu ir arī grūtāk pamanīt, un ja pietiekami vērīgi nesako līdzi tam, kas notiek aiz muguras, tad ir situācijas, ka motobraucējs pārsteidz nesagatavotu, no kurienes nespēkšņi uzradās. Kam pieredze mazāka, tāds negaidīts pārsteigums var likt satrūkties, un mirkļa apjukumā autovadītājs var izdarīt arī kādu strauju un neapdomīgu manevru. Trakākais ir tas, kad arī vadītāji, tad, kad izpildu tos manevrus, ja, tomēr parādās arī tāda liela daļa, ja, kas tajos spoguļos neskatās, vai arī, respektīvi, viņš skatās, bet nu, tas skatiens, viņš saka, kā pats saka, ar acīm skatoties, bet tas īsti tā kā nav pareizi, jo cilvēkam ir tā saucamā periferiskā redze, un tiklīdz, ja viņš griež galvu un skatās spoguļos, ja tomēr viņš arī redz visu to, kas notiek sānos. Nu, pagriežot galvu, viņš paskatās daudz, to it kā tā kā pat arī nemaz nezinu vai neaizdomājās, ja? Nu, no tāda viedokļa. Ja, kad, nu, tas būtiskākais ir tīpaši braucot apdzīvotās vietās, ja? Braucam blīvu satiksme, vienā virzienā vairākas braukšanas joslas, nu, ļoti jābūt uzmanīgiem, ja? Jo tā apsteigšana, viņa jau gan var notikt gan pa labo pusīt, gan pa kreiso pusi, tā kā, nu, šinīti brīdī ir baigi jāskatās, jāsako līdzi, ja? Lielākā daļa kaut kā neredz, viņa tiešām tāda sajūta, ka skatās tikai uz priekšu, un vai nu protams, jau ziemā jau arī atslābinās cilvēki, un vasarā jau atkal pierodas uz sezonas beigām, tu jau redzi, ka tomēr cilvēks kaut kā jau cilvēks sāk pielāgoties, un jau ir tomēr, nu, jau pamana ātrāk un tā, bet tā īstenībā neredz cilvēki, jā, neredz. Smago automašīnu vadītāji tie ir, viņam laikam viņi tie spoguļi lielāk vai ko tie uz, vai pieredze lielāk, tādēļ viņi tā kā redz vairāk, bet viegla automašīna, nē, tie kaut kā negrib dalīt ceļu ar mums kaut kā. Šinī gadījumā redzam, jā, motociklis tu pa priekš mums drusku tās bedres sabrauc, cilpo, un tieši tāpat arī autovadītāji dar, viņš jau tā kā ar savu mašīnu tajās bedrēs īsti tā kā braukt negrib iekšā, jā, un tanī brīdī viņš tagad redz, un taisa to manevru nepaskatoties tajā spogulī,
bet tajā brīdī atliek tikai būt blakus kādam. Tā. Neieskatīšanās spoguļos ir visai bieži iemesls bīstamām situācijām un negadījumiem, un tikpat cītīgi kā autovadītājiem, tajos vēlams ielūkoties arī motobraucējiem. Tikai autovadītājiem jāņem vērā. Motociklistam spogulīšos atpakaļskats nav tik pārdzams, kā atrodoties automašīnā. Principā es redzu tikai šo te daļu plecam, nu, tik cik roka gara to plecu daļu un bišiņais galvas, un tas arī ir viss. Riskēja to, ka ja es straujāk nobremzēju, kad kāds man var no aizmugurs pastumt, vai arī veicot kaut kādu apsteigšanas momentu, tad varētu būt, ka nepamana, ka kāds tomēr tev lien garām. Tas nav tā kā mašīnai. Mašīnai vēl ir iespēja arī vidējais spogulis, ka tu kaut ko redzi. Motociklistam tik, cik tev šitie te mazie spogulīši, tik arī ir iespēja vēl pagriezt galvu, bet mašīnā tomēr tā zona ir daudz lielāka, liekas. Un, nu jā, tā drošības sajūta arī tāda. Nu. Tev jau jārēķinās, ja to tu atrodies diviem ratiem, ka tev var paslīdēt kaut kas, tev arī nu, nepatīkamāki kādā bedrē iebraukt un tā tālāk. Un tu, protams, ir tāds neliels tāds saspringums un jādomā līdz visu laiku ir, ko tu dari uz ceļa. Izbraucot no kāda mazākas nozīmes ceļos galveno, tas neuzmanīgākam autovadītājam var beigties bēdīgi. Vēlreiz jāatgādina, motociklistu pamanīt ir grūtāk, tāpēc pat ja ceļš rādās brīvs, ieteicams tomēr par to pārliecināties pilnībā. Protams, par to jāpiedomā arī pašiem motobraucējiem. Nu, stipri jāpiedomā arī pie tās dinamikas, ko viņš paņem. Ja? Tomēr tas vērķis zem tām kājām ir jaudīgs. Ja? Šinīte brīdī viņš tā spēcīgi un strauji paceļ šo ātrumu un no kādas izbrauktuves vai krustojumā, ja? Kāds autovadītājs ja? Viņu var nepamanīt un izgriezt viņam priekšā. Nu, no sāna ceļiem cilvēki arī tā kā steidzās izbriest ārā un tad nezin, ko darīt. Nu, jāskatās, ir diezgan jādomā līdzi, kā uzvesties uz ceļu, jo tu esi... Tu neesi tik pasargāts, kā mašīnā sēžot. Droša satiksmes pamatā, protams, ir arī cieņa vienam pret otru, un tā izpaužas dažādos veidos. Piemēram, pagriezienu rādīšana vai palaišana garām, ja kāds grib atzīt, nevis spītīga turēšanās līdzās. Ja arī gadā sastapties ar kādu agresīvāku braucēju, nevajag tāpēc kļūt arī tādam pašam. Jo tā vien gribas par pieļauto rīcību vai pārkāpumu viņu pārmācīt. Man ir tāds viens teiciens. Ja gribi pārmācīt idiotu, tad tu pats paliec par idiotu. Arī mūsu lokā ir kāds, kurš slikti uzvedās uz ceļa. Arī automobīļu vadītāju lokā ir kāds, kas slikti uzvedās. Tā kā viss ir līdzsvarā. Tā nu diemžēl tas ir, ka daži braucēji vienkārši ir tik augstprātīgi un lepni, ka viņiem drošības normas neeksistē. Tieši tāpēc pašiem vien jābūt piesardzīgiem un dažādām negaidītām situācijām gataviem. Pavasaris, vasara un vēl arī rudens, ja ir silts un saulains, satiksmē ir tāds īpašs laiks. Tad vizināties grib visi un ielas ir pilnas dažādiem braucamiem. Kāds no garāžas izvilcis laukā savu kvadraciklu, cits kabrioletu. Kuplā skaitā ir tie paši motobraucēji, un vēl arī motoroleru vadītāji. Un arvien vairāk siltajā sezonā ielās izbrauc velosipēdisti. Viņu vidū arī jaunie satiksmes dalībnieki, kuri nu sasnieguši to vecumu, lai braukātos jau bez vecāku pavadības. Lai visiem pa vidu viņi justos drošāk un būtu zinoši, Valmierā radusies ideja par velo skoliņu. Necik daudz vairs nav palicis, kad gados jaunākiem skolēniem noslēgsies šīs mācību gads, un tad jau brīvo laiku daudzi gribēs pavadīt kopā ar draugiem un braukājoties ar divriteņiem. Tātad jaunos velo braucējs autovadītāji sastaps daudz biežāk nekā šobrīd, vien no rītiem un pēcpusdienās, kad viņi dodas uz skolu un mājām. Nereti gan ir situācijas, ka jaunie velosipēdisti kādai automašīnai izbrauc priekšā, nepareizi šķērso ielas un krustojumus, veic citas nepārdomātas darbības. Galvenokārt tas tāpēc, ka nav pietiekami labi apgūti ceļu satiksmes noteikumi, ko nu iecerēts vērst par labu, nepieciešamās zināšanas iemācot. Tātad doma ir ieviest Valmieras bērniem velo apmācības kursus, kas palīdzēs viņiem tikt arī pie kārotās velo vadītāja apliecības. Pirmie soļi jau spērti, un nu pat apmācība norisinājās Valmieras otrās vidusskolas jaunāko klašu skolēniem. Mēs šodien būsim pilnībā zināmāts regulierošikā.
Регулировщик у нас полицейский. Полицейский, да, в форме человек, который стоит посередине дороги и показывает какие-то знаки. Man pašam jaunākā meitiņa bija tajā vecumā, ka viņai sāka interesēt šie satiksmes noteikumi. Nu, un stimulu iedeva, protams, CSDD ar savu to konkursu, jauno satiksmes dalībnieku konkursu, kurā veiksmīgi visu tos pēdējos trīs gadus, kamēr mans bērns bija tajā vecumā, ka var piedalīties. Viņa samācījās, protams, ar tēti palīdzību, un tos konkursiņus tur visu tās trīs gadus pēc kārtas viņa tur novinēja. Nu, tagad viņi ir izaugusi no tā visu, un tad sākām domāt arī par pārējiem bērniem, kuriem arī tas ļoti interesē. Un šī gadījumā ļoti aktīvi pretīm nāca šīs skolas vecāki, kuri paši mani atrada, respektīvi viņi kādreiz bijuši mani kursanti, visi tās mammas un tēti. Un tad viņi paši izdomāja, ka vajadzētu tā kā varbūt viņu bērnus apmācīt, un tas jau ir tikai apsveicami, kad vecāks sāk rūpēties par bērnu drošību. Ja, lai viņš nevis plederēt un brauc kā gripa to ielu vai to trotuāru vai kur viņi tur katreiz vazājas, bet šeit jau viņi būs ar to vadītāju apliecību, kas viņu disciplinē kaut kā vairāk. Apmācības norit gluži kā autoskolā. Vairāku stundu garumā skolāni izzina satiksmes noteikumus un pēc tam kārto eksāmenu ceļu satiksmes drošības direkcijā. Bērni atzīst, tas ļoti noderīgi, jo uzzinājuši daudz ko jaunu. Viņi arī paši pat bijuši ierosinātāji, ka gribētu noteikumus apgūt vairāk, lai varētu iegūt velotiesības. Mums bija tā projekta nedēļa, kur mēs uznesījām tādu projektu ar vēlēšanām. Un mēs izvēlējāmies tā kā braukāties ar rītini, ārā pastaigām, un tāpēc mēs tagad mācāmies. Nu, ko no noteikumiem jau tagad esat iemācījušies, vai ir sarežģīti? Nav tik sarežģīti, bet mēs tā kā uzzinājām, ka tā kā ķiver visu laiku jānesā, un jārāt tos pagriezienus ar rokām un tā. Mums būs vairāk zināšanas, mēs varēsim braukt bez bailes, ko pabrauks policija un paņems mums. Un tāpēc es domāju, ka viņi mums vajag tās pārliecības, kā mēs varam braukt. Jau daudz ko iemācījos, noteikumus rakstīju un mācās, un mājās mācījos. Citādāk nebūtu to visu iemācījusies? Nē. Bet mums iedeva testiņu, lai mēs tur izpildiem visu, un man šķiet, ka tas ir ļoti interesanti. Vairāk zināt var. Lielākais paldies jau arī CSDD, kad viņi nāk šiem bērniem pretīm par to, ka viņiem skolas eksāmens jau mēs te mācāmies, nekas ne jāmaksā neko, bet tai CSDD arī turpat nav jāmaksā. Ne par eksāmenu CSDD, ne par vadītāju apliecību. Tātad viss pa brīvotam bērniem sanāk. Ir tev kāda motivācija un tas bērns tomēr pie tās disciplīnas būs pieradināts. Nu, es uzskatu, ka tas jau ir tikai plus. Tātad vecāki sākuši rūpēties, mēs nākam pretīm kā autoskolas, ja, nu, tas ir tomēr komunikācija. Žēl vienīgais tas, ka pašās skolās nav šī te apmācības programma, kas varētu iekļaut būt jau iekšā skolas kaut kādās stundās, ja, lai bērniem ir šī te pirmā dzīvē vadītāja apliecība. Plānots, ka velo apmācības kursi nākotnē varētu izvērsties jau par tādu kā velo skoliņu, un par bāzes vietu tai nolūkots atpūtas kompleks Avoti. Tur būtu gan mācību klase, gan braukšanas prasmi uzlabošanai, paredzēts veidot arī velo trasi ar dažādām figūrām un šķēršļiem. Jāpiemin, ka pēc pirmā apmācību kursa, kas ilgst 9 stundas, sekmīgi eksāmenu CSDD nokārtoja un velo tiesības ieguva visi apmācāmie, kas ir ļoti pozitīvs un cerīgs rādītājs. Tas tikai apliecina, ja ir vēlme kaut ko sasniegt, tad tas ir iespējams. Tavā īpašumā ir nonācis jauns velospēds Ātrums tagad tev patīk, jā, un tevi nepārspēj Tu brauc ar to ātri, kā pats nelabais Satiksmes noteikumi tevi nesaist Bet svarīgi ir zināt, kā sevi izvizināt Ar velo tiesībām tu to vari izzināt Satiksmes līgumi jāievērtē bērniem.czdd.lv Iegūtās velosipēdista tiesības skolāniem ir liels gandarījums un notikums, jo tās taču Pirmais ceļu satiksmes drošības direkcijas izsniegtais apliecinājums, ka noteikumi apgūti labi un nu viņi ir pilntiesīgi satiksmes dalībnieki. Prieks, ka ir entuziasti, kuri gatavi mazos apmācīt un jānovēl, lai ideja izdodas. Tas arī šajā reizē viss, braucēji prātīgi un tiekamies jau atkal drīz!